Jā, nu, protams, pirmais jautājums arī atkal par noskaņojumu. Ja otrdien jālido āgri 6 no rīta, tās noskaņojums, ka nu drīz jau būs. Mēs nevaram sagaidīt, jo tas laiks paskaidīt tik ātri, kopš mēs vinējām Latvijas finālu, un līdz tajai otrdienai, ka jālido prom, ir paskaidīt, tas laiks vienkārši nemanot. Un mēs Dievs, ļoti gribam. Viņš man pilnīgi tikko uzvilk. Tiešām nevar sagaidīt. Tas brīdis ir klāt, kad mēs gribam iet un gribam pierādīt un gribam tikt finālā un gribam, lai nākamgad Eirovīzija notiek Latvijā. Esam pārliecināti, nekad tik pārliecināti savā mūžā. Es domāju, Edmunds piekritīs, mani neesam bijuši. Zinām, ko mēs varam izdarīt uz skatuves un izdarīsim to labāko. Mums ir vislabākā komanda apkārt. Kas būs, ko mēs redzēsim, kas būs šovs, ko jūs mainīsiet atšķirību no Ventspils, kas būs? Mēs darīsim to pašu, ko mēs darījām Ventspilī. Ārdīsimies, izbaudīsim tās 3 minūtes un dosim ļoti lielu enerģijas un emociju plūdumu skatītājiem. Cerams, ka dabūsim viņu arī atpakaļ. Nu, par ārdīties negribētos to saukt, tas tāds haotisks vārds, bet vienkārši būsim enerģiski. Un centīsimies uzpumpēt publiku tā, it kāds būtu festivāls. Dzīvais festivāls, kur cilvēks nopirds biļeti un klausās grupas uz skatuves. Un vēl mums būs milzīgs jaunajam bekvokālistam Laurim Valteram. Milzīgs mūsu mākslinieks metāli izveidoja milzīgu dzels iPad ģitāru. Tā dzels tāds vērti, nav, nā, tās ielikt, nav redzēts. Kur ielikt divus iPads iekšā, un viņš it kā ar to dzels instrumentu spēlēs pa iPadiem. Tas ir tāds vizuālais efekts. Un no horeogrāfijas Adriana Bjorna no Zviedrijas mums vienkārši salikus konkrētas punktus skatuves, lai nav tik liels haoss, kāds bija finālā Latvijā. Lai ir tomēr arī konkrētība un lai tas viss būtu perfekti. Malmē jūs dziedāsiet pusfinālā pirmie. Kā jūs paši to vērtējat vai ko nozīmē dziedāt pirmie? Tas ir ļoti slikti visiem pārējiem, jo pārējās ir balādes un mums ir ātra dziesma. Un mēs iebliezīsim to pirmo sitienu tā, ka ceru no visas sirds, ka pēc tam pārējā dalībnieka raudās un nevarēs skatuves uzkāpt. Mēs īstenībā, mums ir pieredze ar pirmo vietu, tāpēc, ka mēs diezgan bieži dabujām pirmo vietu. Dabujām pirmo vietu un diezgan bieži visādos pasākumos uzstājāmies tieši pirmie, jo cilvēki zina, ka mēs esam tā grupa, kas var uzreiz paķert publiku un uzreiz piecelt kājās cilvēkus. Un līdz ar to mēs jūtamies kā ūdens zivīte. Tikai tāpēc. Ūdens zivi, kā zivs ūdenī. Kā zivs ūdenī, ūdens zivi. Paldies, lai jums sveicāt. Yes, super.